Čau visiem! Šodien atnāca mana jaunā datorkaste, beidzot. Izpakoju viņu ārā, jo kāda jēga filmēt un pakot tur mocīties no tās papīra kastes viņu ņemt ārā. Šitā kaste ķipa lielāka, vajag sūdīgi fokusēs. Un, jo, nu tā iepriekšējā vienkārši, tas tur tās visas, tas padarīšanas, visi pārāk saspiest, tā. Kaut kādi pļurķi, riņķeņdāļi, skrūves, noteikti cietiem diskiem un tādā garā. Kaut vai. Pakosim ārā to kasti. Kaut kāds maisiņš. Izņemšu ārā un tad turpināšu. Nu tā, šī tā ir tipa kaste. Viņa diezgan lielāki par oriģinālo kasti. Es varbūt tagad ieslēgts. Negribas salīdzināt, bet nu bišķi ir lielāks garumā. Platumā nē, bet nu garumā. A, varbūt platumā ar hui, viņi zina. Un. Jā, galvenais, ka visu redzēt, ir stikla. Stikla, ķipa. Vāks. Jānopērē tā plēja, var laikam jānoplēšanos. Parasti daudzos video daudz lieku, un nezinu, kāpēc kaut ko. Tas ir baigais process šitā tā izdarīt, noplēst, un tā tur, ojē, baigā sajūta vai kaut kas tāds. Nu, okei, plēj, nē, nav vajadzīgi. Tā, ķipa kaut ko tur var redzēt iekšā, kaut ko nevar. Kaut kā šitā būs labāk. Kaste diezgan jāpaliela. Normāls kājas. Kārtīgs kājas. Tā. No priekšas izskatās kaut kā tā, ķipa tur nāks tie sarkanie iekšā tajos, šitajos te. Ko redzēt tie sarkanie, tagad tādi, nezinu, ķipa smukumam, nu sarkans ķipa man viss būs. Tagad re, kur slavenā mutters plata, ko daudz pieminēja. Tā arī sarkana būs, tad viss būs tāds sarkanīgs, kaut kā tā. Tā, kaut kur tur tos ventilators varēja bāzt iekšā, to es vēl nav sapracījis, kur augšā. Vēl vairāk, te arī var kaut kāds ventilators ielikt iekšā. Tā, šitien ir, kas te ir domāts, es nezinu. Vēl kaut ko var noplēst. Ā, tā ķipa ir ieslēgšanas poga. Vēl nevar saprast, kas tur ir. Tā, šitas ir ķipa. Priekš šitiem te ventilatoriem. Tagad ir uz kluso režīmu, tad uz turbo, tad viss ies pa gaisu. Ā, te ir vēl plēja, nevajag. Šitie zilie. Laikam ieslēdzas, viņi ir kaut kāds gaismas arī. Jā, parasti jā, tas šitas ir 3.0 USB, 2.02. Mikrofons, austiņas. Nekas. Ā, šitas te. Nevēl nevar redzēt. Tur ir tā kā domāts. Šitien ar cieto disku pataisno no iemest iekšā no augšu, ja var fiks kaut ko vajag tur. Ar, nu, cietos disku papildus, jā. Ja gadījumā kaut ko fiksēt, pārkopēt un tā. Otra puse nekas sevišķs. Aizmugure. Mātsplate, tas tur. Mātsplate kaut kur nāk iekšā. Ventilators 120 mm laikam. Viņš arī laikam sarkanajā krāsā arī ir. Kaut kur te var videokarta bāzt iekšā. Un tā ir barošanas blokam caurums. Iebāzt roku iekšā. Tā, attaisīsim sānu paneli, kas tur pa vadiem iekšā ir. Ā, attaisās ar šitām. Forši var atskrūvēt. Tā, ir. Baigi smagās, labi var dzirdēt. Jāpagrūž viņš aiz tā stikla, ir tāda mala. Diezgan pagrūt nāk nost. Jēj, tas ir nost. Viņš ir plasmas, starp citu. Tas nav tā kā kaut kāds plasmastīgs stikls. Tā, re, kur iekšā daudz vietas. Šitie te, noteikti būs jāņem ārā, varbūt ir traucēs. Daudz vadi. Kam tie vadi domāt īsti nezinu. Noteikti tur ir ieslēgšanai. Vēl tur kaut kam tie USB priekšējie noteikti austiņas, mikrofons visas tās padarīšanas tas ir tas ķipa cietiem diskam vats SATA vats, kas ķipa kur augšā to cieto disku var iebāzt iekšā jā, un kasta kā kasta smuk šitien lejā grūti redzēt bet tur ir tie putekļi, tie filtri tas ir baigi forši putekļi baigi te netraucēs, nu labi aizmugurē te tāds tukšums nu, bez putekļi. Putekļi jebkurā gadījumā tiks iekšā. Bet, nu, normāla kasta.
Man patīk kaste. Lielāka ir nekā vecā. Es varu salīdzinājumā piemest veco datoru. Tur redzēs, apmēram, tūlītās, cik liela atšķirība. Jo tas ir gandrīz tā pati. Izmēra ziņā var redzēt, ir atšķirība. Jo, nu, šitā kaste ir bišķiņ vēl lielāka nekā tas dators. Viņa ir bišķiņ garāka, bet, nu, augstuma ziņā var redzēt, ir atšķirība. Nu, arī smukāk izskatās jaunā kaste. Kaut kā tā. Man, tas mums nav vajadzīgs, bet, nu, jā. Kaut kad es tās iekšas pārmetīšu. Un bišķiņ būs jāpaskatās pamācības, kas un kā, lai kaut kādas kabeļus kaut kur nesajaukt un tādā garā. Bet, nu jā, ceru, ka jums tā jaunā kasta patika. Un jā, ja jūs fonā redzat kaut kādu hujovo plakātu, ģipa jā, kaut vai. Bet, nu jā, paldies, ka skatījāties, un jā, tiekamies streamā vai kaut kādā video.